Jā, lūdzu. Tas ir mūsu savas kvalitātes, kur dienas zelta krusta galvas. Mēs redzam četras, teiksim tēvs, Mārteni, Usiņu un Mārtiņu. Kāpēc šeit nav jābūt Mārai? Kāpēc mums zelta galvas nozīmē šie personāži? Mums ir tāda dziesma, kas teica, abeļkoka laidā, abi gali apzeltīti. Dieva dēla airētāji, saules meitas vedēs. Te ir lūk laiva, divi apgāli apzeltīt. Tie ir laiki, kas ir laiks, ārpus laika, ir veltīts Dievam. Mēs šeit redzam līdzību ar Ēģiptes mītiem. Ēģiptiem brauc laiva pa debesīm katru dienu, un iekšā ir deviņi dievi galvenī, kas viņiem ir. Un mums lūk ir šī laiva, un šie Dieva dēli, tie ir aura airētāji un savu. Visi sievišie personāži, viņi ir šajā laivā iekšā. Kāpēc ābeļkoka laivā? Tāpēc, ka laiva mūsu saules sistēmas sievišies princips ābelis. Tātad ābeļkoka laivā. Un te man ir piemērs no Ēģiptes. Tas ir Ēģiptes laivās. Un viņiem šajos galos, viņiem ir sievišie teiksim tēlis. Un kāpēc? Tāpēc, ka viņi... viņiem jau notiek degradācija. Viņi ir kā saules dievi iecēla vīrišķo personāžu rāku. Un viņiem jau šis kalendārs satur zināmu. Es uzskatīju izpildījumu. Pagaidīju filmētu. Lūk, te arī ir atbildes to, kāpēc. Pie tā mums kā tautai nekad nav bijis nekādu pārpratumu šai ziņā. Mēs zinājam, ka vīrieši dar vīrieši darbs, un sievietes dar sievietes darbs. Mums ir kā līdzīgs ar līdzību. Mēs neesam gājuši, mēs stālī mēsums, to darīja vīrieši. Bet sievietes audzināja bērnus, un viņas bija tās, kas nes šo garīgumu tautā. Kad es studēju slāvā ariešu vēdus, viņiem skaitās nesakīt. Ja sieviete audzina meitas, nebūšot pietiekam labs. Nu, nav labs. Un kāpēc? Es atbildēšu, tāpēc, ka viņi kara tā aizgāja, mūsu tauta negāja kara tā. Viņiem vajadzēja tādu meitu, kas spēja saprast karojošo vīri. Mūsu tauta nekad nekaroja. Viņi nevienam negāja uzspies savu pasaules uzskatu, bet viņu ir iepiņķerējuši šajos karos bez viņas piekrišanas, kā virpuļierā, kā atvarā. Un tas viss turpinās. Tā kā šobrīd tas kalendārs tāds kā viņš ir attīrīts no liekiem pienesumiem šeit mums vairs nav miķeļi. Mēs vairs nevienam pa miķeļiem, bet pa jūnie tīrīt. Un Mārā mēs varam svinēt Māras katru dienu šajā periodā, 45 dienas, mēs varam svinēt Mārai uguns dienu, jo Māra pārstāv visus dabas spēkus. Maizes dienu, gausa dienu. Mēs varam šeit svinēt lielās Māras dienu 15. augustā, kas Latvijas laikā bija Mātas diena. Un šeit būtu jāieliek arī ģimenes dienu, jo tad mums viss būtu Jumīts ir, lai tev augtu divas vārpas, vienas dievu galvā. Nu, tas ir stāsts pa kalendāru. Šobrīd tāds tāds viņš ir. Tas ir ideāls variants, bet tas nenozīmē, ka mēs neturpināsim jautājumu spētīt un domāt. Atbilde dievi. Atbilde. Tas ir ideāls. Viņš patīk. Nē, nevis vēršu pateikšu, viņš ir ideāls. Te nav, viņš ir tieši tā kā grīns un rastiņš gads, tikai viņiem šeit bija mārši. Un tad vēl tagad vidinums un medeņi vārds, kad stāsta, ka medeņi Kristīgā baznīcas pildienas svin pēc mēnesis fāzē. Mums visi svinamie laiki ir jāsvin pēc saules rīta. Un šīs līnijas, saule, griežu un saules stāvji, ir precīzi pēc saugriežiem vai saustājām. Šīs līnijas ir precīzi pa vidru, jo mums šeit ir 5-9 dienu nedēļas. Ne, jau, to mēs šobrīd runājam, bet šobrīd runājam par to, jā. Šeit vispār nav redzams sievišķis, dabiski ir gan sievišķis, gan vīrišķis. Mums ir viņš un mūsu kultūras mantojumā. Mēs jebkur svētku sakot. Pagaidi, tad es jūs. Jā. Un šeit var cekot ir Māra. Jā, es paskaidrošu. Tāpēc es tevi runāju. Tāpēc ir mazs iešķirīgs bija šo asti. Tā sievišķis asti.
Šeit ir meteņu bijušanī tad, kad tavs priekšlīgums nemēja. Bet ļūdu šeit bija, kad bija no ārā. Jo tā ir lielā pasaules laišanas teiks. Atnāk četri brāļas Ziemassvēti, kuriem nav vārdu. Un vārdus viņi tikai iegūst tad, kad cilvēks ir pasaulē. Viņš ienāk meteņu un tāpēc. Es ne par eģiptiešiem, es tev kā līdzību, ka viņiem jau notiek degradācija. Bet mēs esam Mums visur, visas tādas dziesmas to ir saglabājuši, ka tu daudz ir šeit, saulī daudz ir Dievs, lai māte vienmēr godīs. Tad, kad tu daudz ir metē, tev Dievs, lai māte godīs, jo nekad tie sievišie personāži nepazīst. Un vispār šeit ir māgriet un ir trīs māsas, šī ir māsas, un te ir māgriet un viņiem trīs māsas vēl. Nekur nepazūt tautas dziesmā un mūsu pasaules uzsākās īrišķirās. Nu, nevajag mums. Airētā ir vīnieši, lai viņi airē. Mums nevajag ar feminismu nodarboties, jo mūsu pasaules uzsākās. Viņš nav feminismu. Nē, kalendāru mums nav jāmaina. Viņš tagad nevar taču atstāt tikai vīrieši. Nē, Dita, tu jau var cīnīties par savu. Es necīnos, es vienkārši runāju. Ja, Nē, bet es vienkārši tev atbildu, ka tas... Par līdzsvaru, Nē. Kas pastāv dabā. Tu esi redzējis grīnu un brastiņu kalendārs. Lieta ir tāda, ka mēs šobrīd atjaunojam savus tautas kultūras mantojumus. Jā, bet es mēs arī viņu to restaurējam. Es to arī to nevar izdarīt viens cilvēks. Tu tā domā. Mēs esam viens otru mācītāju, jo Dievs ir sadalījis informāciju uz daudziem cilvēkiem. Tāpēc mums ir jātiekās, ja? Un ir šis puzlis jāsadrīt. Ja ir salikts, ja tev būs attiecīgi, ja tu gribi toleranti šo jautājumu runāt, tad nāksim tu, un tu man pierādi, ka tā vajag, un es tev pierādīšu ar tautu dziesmām, ka tā mums nav bijis, ka ir bijis tā, kā viņš šobrīd ir salikts. Tātad saruna turpinās.